Delfi TV ar Jāni Domburu. Man ir pilnīga pārliecība, ka Latvijā šīs homoseksuālisma jautājums tiek izmantots, jūs noteikti atceraties šķēles laikus, kad bija kādi nozīmīgi lēmumi jāpieņem, tad uzreiz vilka ārā to čekas maisa problēma. Jā, tie ir jaunie cilvēki, kas izmantoja, bet es jums kā labajām jaunajām cilvēkam prasu, kāda ir jūsu nostāja homoseksuāļu tiesību jautājumā. Un es jums gribu pateikt, ka pašlaik Latvijā šo jautājumu regulāri katru gadu vairākas reizes izmanto kā tā dūmu, ka to dūmu aizsaka, ko pamest sabiedrībai. Jo kategorijas nosodam. Kāda ir jūsu nostāja šajā jautājumā? Sabiedrība attīstās un nedrīkst viņai uzspiest tad, kad viņa kardināli uzspiest. Jaunie konservatīvie partija ir pozīcija definēta par homoseksuāļu partneru attiecību un laulību jautājumu? Jā, pirmām kārtām tā ir tradicionāla ģimene. Un tas ir tas, kas Latvijā pašlaik ir nostiprināts arī Satversmē. Un pie tā mēs pašlaik arī pieturamies.